Turpinoties digitālās nedēļas norisēm, kas šogad akcentē digitālo prasmju un attiecīgu uzņēmumu un iedzīvotāju konkurētspējas attīstīšanu, nemazāk uzmanības tiek veltīts digitālajai drošībai. To priekšplānā izvirza tieši šodien, 26. aprīlī, kas ir 25 gadus pēc postošā Černobiļas datorvīrusa plosīšanās. Cik pieredzējuši esam Latvijā digitālās drošības un kiberaizsardzības ziņā, un kā ar to sokas valsts, individu un uzņēmumu līmenī? Mēs iztaujāsim Valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētāju Girtu Ozolu. Labrīt. Labrīt. Šodien galvenā tēma tiešām nedēļā ir digitālās drošības diena. Tur vairāk pasākumu, kur arī LVRTC pieliek roku vai arī pat organizē. Kā jūs teikt, vai drošība digitālā šogad ir karstāka tēma nekā citus gadus tas ir bijis? Jā, pilnīgi noteikti. Šogad temats ir karstāks. Ja pēdējo divu gadu laikā lielākais izaicinājums bija pandēmija, attiecīgi iedzīvotāju un iestāžu pārcelšanās uz digitālo vidi ļoti nozīmīgā apjomā, tad pagājušā gada aizsākumā pilna mēra karadarbība Ukrainā ir izsaukusi arī karadarbība, ja tā varētu teikt, kiberdrošības jomā un digitālajā jomā. Jo uzbrukuma intensitāte, nozīmība ir būtiski palielinājusies gan Latvijā, gan Baltijas valstīs kopumā. Mēs esam tam fleksibli varējuši pielāgoties, vai tomēr joprojām mēs izjūtam to kā tādu būtisku apdraudējumu, vai tā, sapratām, uztaisījām bruņas un atkal dzīvojam daudz maz mierīgi, kā to kopējo var mūsu pozīciju pret šo draudu raksturot. Es teiktu tā, ka tas ir tāds nepārtraukts 24/7 process, jo nav arī tā, ka uzbrukumi tiek vērsti tikai no austrumu kaimiņu valstīm. Līdz ar to tiek atvērts visas laika zonas, un mums jābūt gataviem ir 24/7. Reakcijas ātrums līdz šim bija salīdzinoši labs. Nozīmīgi incidenti taisni kiberdrošības uzbrukumu jomā pagaidām līdz šim ir bijuši atvērīti. Jā. Kā jūs teikt, kādas ir tās būtiskākās tendences, kas jāievēro tieši iedzīvotājiem, ņemot vērā, ka praktiski jau gandrīz katram mums tāds maziņš datoriņš kabatā līdz katru dienu visu laiku? Jā, individuālā līmenī joprojām nozīmīgākās ir divas lietas. Tas ir apstiprināta atjauninājums lietotnēs un programma nodrošinājumā. Un otrs elements ir pikšķerēšanas kampaņas. Tātad nepazīstami e-pasti, faili, nedroši aicinājumi un racionāla domāšana. Tas joprojām ir lielākais izaicinājums. Un ne tikai individuālā līmenī, jo caur individuālo līmeni visbiežāk tiek apdraudēts arī iestādes un korporācijas. Ja mēs to līmeni paplašinām, tiešām jūs pieminējāt iestādes korporācijas, protams, caur individiem, bet otrs, protams, ir pašu korporāciju, pašu uzņēmumu, pašu veidotais savas kodeks digitālās aizsardzības. Varbūt cik tur ir vērojams vai traucējumi vai šķēršļi vai varbūt pozitīvas iezīmes? Korporatīvā līmenī lielākais izaicinājums ir resursi, un šajā gadījumā es domāju taisni cilvēkus, komandu un speciālistus. Tā ir tā cīņa, kas notiek, piedāvājam šai cīņai nav valstu ierobežojumu, cīņa par speciālistiem. Un jā, korporācijām izaicinājums ir izvēlēties pareizos instrumentus un tādus instrumentus, ko var salīdzinoši ātri ieviest, lai ieviešana neilgtu vairākus gadus, jo situācija jau negaida. Mēs visi Eiropas Savienībā esam tādā zināmā mērā vienotā telpā, informatīvā telpā, arī savā ziņā digitālā telpā. Vai tās situācijas tīri drošības ziņā un apdraudējuma ziņā, tas, kas ir šeit pie mums Latvijā un tas, kas ir citviet Eiropā, vai tās ir līdzīgas vai tomēr arī ir kādas būtiskas atšķirības? Ir būtiskas atšķirības. Ir atkarīgs no tā, kurā teritorijā konkrētā Eiropas Savienības valsts atrodas. Jāsaka, ka Latvija un Baltijas valstis pilnīgi noteikti ir aužgalā un atrodas pirmajā desmitniekā no uzbrukuma intensitātes un sarežģītības. Līdz ar to arī mūsu speciālisti bieži ir tie, kas doma apmaiņā ar speciālistiem gan civilā, gan civil militārā līmenī apmainās ar pieredzi ir ļoti nozīmīgi. Tātad mēs esam vairāk apdraudēti, mums vairāk uzbruk, bet mēs arī esam stiprāki līdz ar to. Jā, mums būtiski vairāk uzbruk. Es teiktu tā, ka pagājušā gadā mūsu vērtējumā ir bijuši 60 nozīmīgi kiberuzbrukumi un mainījies arī būtiski raksturs. Nav tā kā sanāk, kad ir tāds mēģinājuma uzbrukuma. Šeit ir bijusi pirms tam izpēta un tad notiek uzbrukums. Piedāvām, viņa ilgums vairs nav pāris stundas, ilgums var būt vairākas nedēļas vai pat mēnešus. Ko nozīmē?
nozīmīgs uzbrukums, kā jūs sakat, vai tika apdraudētas kritiskās infrastruktūras funkcijas? Apdraudējumi notiek, ja ne katru dienu, tad katru nedēļu. Primitīvi runājot, mēs visi varējām palikt bez elektrības pēkšņi, slimnīcas, iestādes, vispārējais. Nu, es šeit tālāk nešķitinātu šo teiksim tā, detalizāciju, bet apdraudējumi ir nozīmīgi. Līdz šim mēs esam tikuši galā. Jūs pieminējāt individuālo līmeni, korporatīvo vēl augstāk paceļamies, līdz nacionālajiem, līdz centralizētajai teiksim, šo procesu vadībai. Cik labi Latvijā labi ir koordinēta un kompetenta šī kiberaizsardzība? Kā jūs teicāt, 24/7 tas ir nepieciešams visu laiku, ir jātīstās, jāpilnveidojas. Labā ziņa ir tā, ka mums ir šie speciālisti, bet nu vienā brīdī nu, var šī ātrumi sākt atšķirties, uzbrukuma dinamika un intensitāte un mūsu iespēja aizsargāties. Cik tas tiek labi vadīts? Šobrīd ir tā, ka tā komuna, kas nodrošina kiberaizsardzību, ir salīdzinoši plaša, kā arī mums klāt nākuši arī kiberzemesargi, kas nepieciešamības gadījumā var iesaistīties un palīdzēt gan CERTLV, gan citām institūcijām. Teiksim tā, aizsardzības intensitāte nosaka arī investīciju apjoms. Ja iepriekšējos gadus mēs investējām aptuveni 500 000 eiro katru gadu, tad nākamajos trijos gados mēs investēsim vairāk kā 4 000 000 eiro taisli, lai nodrošinātu kiberdrošību un aizsargātu sākotnēji jau mums uzticētos vairāk kā 50 iestādes, valsts iestādes. LVTC uzticētos. Jā, mēs nodrošinām kiberaizsardzību un, protams, arī mūsu partneri, tā skaitā arī komerca sektorā, kas nodrošina kiberaizsardzību. Šodien digitālās drošības diena, kad vairāk arī tiks runāts par ļoti būtiskiem drošības aspektiem, bet vēl mazliet pavisam atgriežoties arī pie tā individuālā līmeņa. Diezgan daudz e-paraksta lietotāji, kuriem ir iPhone, pagājušo nedēļu konstatēja, bija problēmas. Nevarēja parakstīt, nevarēja izmantot e-parakstu. Nu, tā ziņa tika no mutē nodota. Kas bija par problēmu? Izaicinājums e-paraksta mobila lietotājiem, taisni iOS lietotājiem, bija saistīts ar to, ka bija nepieciešams apstiprināt līguma izmaiņas un izsniegt jaunu, pieprasīt jaunu identitāti. Par šo situāciju mēs mūsu klientus bijām informējuši jau kopš pagājušā gada novembra beigām, vairākas reizes, e-pastos, lietotnēs. Bet līdzīgi, kā es minēju, individuālā līmenī, kas izaicinājums ir lietotņu atjauninājumi un programmu nodrošinājumu atjauninājumi. Arī šajā gadījumā mēs paļāvāmies, ka tā reakcija būs ātrāka un ka 3-4 mēneši būs pietiekams laiks, lai to izdarītu. Šobrīd situācija tāda, kad izveidota ir jauna aplikācija, kura attiecīgi apiet šo nosacījumu. Ja mēs runājam par pašu iemeslu, kāpēc tas bija nepieciešams, šeit ir divi apstākļi. Pirmais apstākļs ir tas, ka e-paraksta mobile pakalpojumā mēs pārējām no terminētiem līgumiem uz nenoteikti laika līgumiem. Un otrs apstākļs ir tas, ka e-paraksta mobile rīks ir izmantojams, lai apstiprinātu internetbankas maksājumus. Tie bija divi priekšnoteikumi, kas bija nepieciešams grozīt līgumus. Tas ir par iOS sistēmu, par Android platformu ir līdzīgi vai tur ir cita? Nē, Android platforma šajā gadījumā netiks skarta. Kādēļ tā? Savādāk princip un savādāk uzbūv. Pavisam īsti tad šobrīd. Vai joprojām iPhone lietotāji var saskarties ar to, ka viņi nevar parakstīt elektroniskus dokumentus, ja viņi nav pamanījuši šos brīdinājumus? Jā, tā tas var būt. Jums tad ir jāiet uz e-paraksta portālu, e-paraksta.lv, jāiet savā profilā un jums būs skaidri redzams paziņojums, kas jums ir.